Draudi ar policiju un tiesu darbiem par sabiedrības uzmanības pievēršanu veselībai bīstamo transtauku skābju izmantošanu produktos. Tāda šovasar bija dāņu profesora Stēna Stendera pieredze Latvijā. Viņš to sauc par unikālu gadījumu vairākus gadu desmitus ilgajā ārsta karjerā un stresa pilnu laiku. Tomēr šis izrādījies stāsts ar laimīgām beigām. Par to pārliecinājās mūsu filmēšanas grupa, viesojoties pie profesora Kopenhāgenā. Dāņu profesora paziņojums par to, ka hidrogenizēto tauku dēļ Latvijā ražoto vafeļēšana daļēji pat pielīdzināma 10 cigarešu izsmēķēšanai izraisīja ļoti pretrunīgas emocijas pie mums Latvijā. Daži viņu vainoja speciālā latviešu produktu pelšanā un slēptā dāņu produktu reklāmā. Taču kā bija patiesībā, mūsu filmēšanas grupa ir ieradusies pie šī profesora viņa darba vietā Kopenhāgenā. Un profesora Stēna Stendera darba vieta ir viena no modernākajām diabēta un sirdslimību slimnīcām pasaulē. Pašu profesoru satiekam neilgi pēc tikšanās ar pēdējo dienas pacientu. Dodamies uz viņa darba telpām, kurās gadiem ilgi glabātas liecības no dažādām pasaules valstīm, pārtikas produktu etiķetes ar īpaši kaitīgajām transtaukskābēm, kuras pārtikas uzņēmumi pievieno, lai taupītu naudu un paildzinātu produktu dzīves laiku veikalu plauktos. No milzīgā apjoma ir skaidrs, ka Latvija bijis tikai viens posms daudz plašākā karā. Tomēr tieši Latvijas gadījums noteikti bijis īpašs. Parasti, kad dāņu profesors savā laboratorijā konstatējas pārlieko augstu transtaukskābju saturu, kompānijas bez liekiem iebildumiem mēdz to klātbūtni samazināt. Taču Latvijas gadījumā profesoram nācās uzklausīt apsūdzības par mēģinājumiem iznīcināt Latvijas populārāko saldumu zīmolu. Pārtikas ražotāja grupa MP Foods, kurā ietilpst Laima un Staburadze, draudēja no viņa piedzīt miljonu par nodarītajiem zaudējumiem, un profesors pats saņēma pavēsti no policijas. Profesora karš pret hidrogenizētajiem taukiem vēl nav uzvarēts, pat ja viņam līdz šim piekāpušies tādi pārtikas milži kā McDonald's. Tomēr vismaz pārdzīvojuma pilnā transtaukskābju sāga Latvijā šķiet ir noslēgusies ar laimīgām beigām. Uz Ziemassvētkiem viņš saņēma sūtījumu no Latvijas pārtikas ražotājiem, kā viņš pats smeja sākumā nodomājis, vai tik tur iekšā nebūs vēstuļbumba, taču viss izrādījās daudz draudzīgāk. Mēs esam vienoti savās rūpēs par mūsu klientiem. Mēs vēlam jums siltumu un mīlestības iedvesmot Ziemassvētku laiku un visu nākamo 2012. Gadu. Jūsu laime. Kas ir laime? Šī ir laime. Šī ir laime. Un tad, kad tu atveram, kas ir šis? Pēc tam uz profesora galda vēl nonākuši arī vairāki Latvijas produkti, kuros veselībai bīstamo hidrogenizēto tauku vairs nav. Šī saturēja 30-40% transtaukskābju, bet šī nulli. Profesors vērš mūsu uzmanību statistiku par sirds slimībām Eiropas Savienībā, un šeit ir redzams, ka Latvijā šī problēma ir visnāvējošākā. Priekšlaicīga miršana no sirds slimībām. Tā ir Latvija. Tās ir jaunās Eiropas Savienības dalību valstis. Tās ir vecās dalību valstis. Redzams arī zīmīgs lēciens šajā statistikā 90. Gadu sākumā. Kad mainās politiskā sistēma, daži cilvēki to nevar pārdzīvot, viņi mirst, tas ir ļoti savādi. Es no sākuma domāju, ka tā bija kļūda statistikā, taču izrādījās, ka tā tiešām ir. Tas, piemēram, bija redzams pat Islandē krīzes laikā. Lielās politiskās un ekonomiskās pārmaiņas cilvēks individuāli diez vai varēs ietekmēt. Tieši tāpēc esot būtiski vismaz rast veselīgākus risinājumus ikdienas pārtikā. 5 grami transtaukskābju dienā, kas ir ļoti mazs daudzums, palielina slimību risku par aptuveni 25%. Mēs to saucam par vieglu noplūcamu augli. Cilvēki pat nepamanīs, ka transtaukskābju vairs nav. Dānijā tās aizliedz ar likumu 2003. Gadā, un saslimstība ar sirds slimībām kritās ievērojami. Tas nepārmainīs šīs līnijas pilnībā, bet tas būs plašs solis pareizajā virzienā. Un neviens nepamanīs, ka recepte būs mainīta, ēdiens garšos tāpat un maksās tikpat daudz. Tātad izrādās, ka dāņu profesors nav viskāds Dānijas pārtikas ražotājs slepenais aģents, bet gan cilvēks, kurš strādā vienā no pasaules modernākajām laboratorijām
un kuram vienkārši rūp tas, lai uz galdiem visā pasaulē nenonāktu produkti, kuru ražošanā nauda taupītu uz cilvēku veselības rēķina. Toms Pastors, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Kopenhāgenas, Dānijā.